Sašutumu raisījušie jaunie elektrības sadales un pārvades tarifi pagaidām mainīti netiks, bet tos varētu pārskatīt agrāk nekā plānots, jau šā gada beigās. Premjers Krišjāns Kariņš vēl pirms pāris dienām pauda, ka regulātora darbs raisa jautājumus, tomēr šodien sarunā esot gūst pārliecību, ka tarifs nav nepamatoti sadārdzināts. Pretēji viedokli paudis valsts prezidents, kritizējot regulātoru par darbu monopolista, ne sabiedrības interesēs. Vairāk Anetes Bērtulis sižetā. Tas, ko dara regulātors, nav pieņemami. Tā valsts prezidents Edgars Rinkēvičs par jauno sadales un pārvades tarifu apstiprināšanu sakot, tie jāpārskata. Tur laikam cilvēki ir mazliet aizrāvušies ar vienu savas funkcijas veikšanu, kā apkalpot monopolus, bet aizmirsuši arī par sabiedrības interesēm. Un es sagaidu rīcību pretējā gadījumā, un es īsti neredzu, kāpēc mums vispār kaut kāda tāda kantori būtu jāuztur. Vēl pirmdien tiekoties valdības namā teju tikpat kategoriski bija arī koalīcijas politiķi apšaubot gan regulātoru darbu, gan tarifu pamatotību par spīti tam, ka viņu pašu vadīto ministriju pāraudzībā ir gan sadales tīkls, gan augstsprieguma tīkls. Cilvēks ir emocionāli būtne, vai viņš ir politiķis, vai viņš ir jebkādu citu darbu. Tā premjers, kurš šodien, kad emocijas noplakušas, saka, sarunā guvis pārliecību, ka nepamatotas izmaksas regulātora apstiprinātajā tarifā nav iekļautas. Cilvēki, kuri varētu teikt agrāk lielie uzņēmumi subsidēja mājasaimniecību pieslēgumus, tagad katra mājasaimniecība dabū redzēt, cik tas pieslēgums faktiski arī šobrīd izmaksā. Un arī regulātors Kariņprāt izprot savu sargsuņu funkciju. Ja regulātors tura savu stingro mugurkaulu aizstāvot mūs kā patērētājus, es esmu pārliecināts, ka mēs šeit varētu teikt modeļu maiņai, mēs kā sabiedrība, kopumā būsim ieguvēji. Tāpat kā citi, premjers rosina pārskatīt esošā pieslēguma jaudu un pēc enerģētikas ministra paustā, ja pēc samazināšanas tā tomēr izrādīsies nepietiekama, par jaudas atjaunošanu pretēji līdšanējai kārtībai jāmaksā nebūs. No regulātora puses, ko es varu apliecināt, ka mēs un mūsu ekspertu komanda tiešām ļoti rūpīgi gāja cauri visām izmaksu pozīcijām. Tā regulātors solot nākamo reizi tarifu pārskatīt decembrī, nevis kā tika pausts iepriekš 2025. Gadā. Tiesa par cikumu vai vispār tarifs tiks samazināts, prognozēts netiek. Šobrīd tas būtu pāragri, bet viens no izmaksu ietekmējušiem faktoriem ir elektroenerģijas cena, zudumu apjomi. Protams, varbūt ir arī dažādi citi neprognozējami apstākļi, kā mēs zinām, tikko bija milzīgi postījumi vairākās Latvijas vietās, kur sadales tīklam bija jāveic atkal būtiski ieguldījumi, lai atjaunot šīs te līnijas. Pašiem mazaizsargātākajiem, piemēram, trūcīgajiem un daudzbērnu ģimenēm, politiķi apsver palielināt līdšanējā atbalsta apjomu. Anita Bērtule, Jānis Goldbergs, Mikola Bastanžijevs, Latvijas televīzija.